постоянный участник наших конференций, директор центра Иерусалимского центра Симона Визенталя Ефраим Зуров. Good afternoon to all of you. Sveiciens visiem! I think it's important Es domāju, ļoti svarīgi, to put Sunday's demonstration, Sunday's march and the demonstration against the march into a wider context. lai šī demonstrācija, kas bija pret šī marša, būtu lielākā kontekstā. Earlier this week, I was in Vilnius, Šajā nedēļā es biju Viņā, where there was a march of extreme right, ultranationalists, neo-Nazis, tur bija neonācijas maršs, through the center of Vilnius in order to celebrate gāja caur Lithuanian Viņas Independence Day. centru, it kā lai svinētu Lietuvas neatkarības. Among the banners that To transparentu vidū, at this demonstration šajā demonstrācijā, was a picture of a man named Joazis Abrazavičius. bija tāda vīra Mazavičus portrets. And for those of you who don't know who he is, Un tie no jums, kur nezinu, kas ir šis vīrs, let me explain that he was the prime minister ļauj man paskatīt, viņš ir premjerministrs. of the provisional Lithuanian government, which was set up in the summer of 1941. Lietuvas valdībā, kas sākās 1941. gadā, tika sastādīta In the hope of restoring Lithuanian independence. cerība atjaunot Lietuvas neatkarību. And as the leader of this effort, he openly supported the Third Reich and Adolf Hitler, and he Esot šīs openly kustības līderis, viņš atklāti atbalstīja Trešo Reihu un Hitleru personīgi, participated in the measures taken that led to the murder of the Jews of Lithuania. Viņi tieši piedalījās arī tās slepkavībās, kas bija vērstas pret Lietuvas ebrejiem. And the question that you ask yourself Un jautājums, ko mēs varam sev pašiem uzdot, is, what does that person have to do with Lithuanian independence today? And is this person going to be the hero? kāda sakars šim personai ar Lietuvas neatkarību, un vai viņš šodien būs šīs neatkarības cīņa varonis Lietuvā? Obviously, this is not the person whom Lithuanians should glorify. Protams, ka tā nav šis cilvēks, kurš Lietuvai būtu jāglorificē. This is not the person who should be a Lithuanian hero. Šai nav jābūt tai personai, kuram ir jābūt Lietuvas varonim. The same applies here in Latvia, Tas pats attiecas arī uz Latviju. where part of this march is an attempt to glorify the men who served in the Waffen-SS divisions, Daļa no šīm marša dalībniekiem grib pagodināt vīri, kas kalpoja tajā SS leģionā, who fought alongside the forces of Nazi Germany kas cīnījās kopā ar fašistiskās Vācijas spēkiem. for a victory of the Third Reich, the most genocidal regime in human history. Lai uzturētu Trešais Reichs, kurš izdarīja vislielāko genocīdu pasaules vēsturē. And part of this march Daļa no šī marša is an attempt to link the fighters of the Waffen-SS division, ir kā mēģinājums apvienot šīs SS divīzijas šos karotājus, to Latvian independence today it kā savienot ar Latvijas neatkarību. as if it was their It kā tas fighting būtu, which paved the way for Latvian it independence. kā viņi, tie SS karavīri, būtu tie, kas būtu tādu bruģējuši stejuši Latvijas neatkarību. But if anything, the opposite is true. Bet, ja kaut kas ir pretējs, tad tā ir patiesība. The Nazis had absolutely no intention to give Lithuania or Latvia or Estonia independence. Nacistiem nebija absolūti nekādas vispār domas pat dot Latvijai Lietuvai neatkarību. And the fighting of the SS divisions in no way brought Latvian independence anywhere closer. If anything, the only reason today there's Latvian independence is because Un šī the Nazis cīnīšanās were defeated. Lietuvai tad leģionos nedēļ nekādu cerību vispār izcenīt neatkarību, tieši pretēji tam bija pat aiziet projām no tās. We are seeing a widespread phenomenon of trying to rewrite the history of World War II and the Holocaust. Piedzīvojam tādu fenomenu, kā vēsture tiek mēģināta pārrakstīta, arī holokausts tiek noliegts. Throughout Eastern Europe, post-communist Europe, Tas notiek visā Austrum Eiropā, in the Baltic countries, in Baltijas Hungary, valstīs, and Ungārijā, elsewhere. citur. And we would be remiss if we didn't come to protest Mēs against būtu, this march and against tas the būtu march in nepareizi, ja mēs Vilnius. nenāktu neprotestēt par šo maršu, par šo demonstrāciju, kas šeit notiks. In that respect, Sunday's march is an insult to the victims of the Holocaust. Šajā ziņā tieši svētdienas marš ir kā apvainojums holokausta cietušajiem.
and an insult to all the people who are horrified by the crimes committed here in Latvia Tas, kas and by tiem cilvēkiem, Latvians outside of kas ciet no Latvia. šīm nacistu uzvedīgām Latvijā, un ne tikai Latvijā, bet arī ārpus Latvijas. Because although the SS units themselves were not involved in the crimes of the Holocaust, Jo pat ja SS vienīgi paši nebūtu personīgi iesaistījuši iekšā tajā holokaustā, many of the people who served in the Waffen-SS daudz no cilvēkiem, kur kalpoja šajā SS leģionā, served in the Latvian security police, viņi daudz kalpoja Latvijas drošības spēkos Otrā pasaules kara laikā, and were actively involved in mass un viņi bija murder. aktīvi iesaistīti iekšā masu starpkarībās. Thank you very much. Paldies tās! Policijas bataljoniem.